Uz 1836 ekspedīcijas 8. posmu mums pievienojas vairākkārtējs Latvijas čempions, viens no Baltijas labākajiem mototriālistiem Andris Grīnfelds, kurš no 15 gadu vecuma jau 6 reizes pārstāvējis Latviju nāciju kausā. Tu pirmo reizi Andžus Haskī sēdi? Uz šitādi, jā, vispār esmu kaut kas sevi. Nu, tā, pabrauc. Būs jāpierod. Pirmie 10 gadi tie grūtākie. Spītējot lietumu un augstiem laikam, otrdienas vēlā pēcpusdienā atsākam pētīt Latgales pierobežu, sekodam Ērika Paulo ieteikumiem, gar Ilžas upes krastu, izbraucot sen aizmirstu ceļu no Līdumniekiem līdz Ciblē. Tam ir arī cits iemesls. Mums jāsagādā vakariņas vistuvākajā veikalā. Ēriks, tu vari izstāstīt, mēs nevarējām atrast to pārēju, kā tikt pāri kā tā ir Ludzas upe, jā? Aiz Rudušiem 90 grādos leņķis. Tad pāri grāvim ir tās pļavas. Jo es skatījos kartē, viņam tā kā ir pa otru pusi iet tāda smalka taciņa. Nu, mēs mēģinājām uz viņu tikt, nesapratām kā. Jā, bet nu, es jau kādreiz, labi, tas bija daudz gadus atpakaļ, tur vēl ar riteni esmu braucis. Var sakot, no tā Ruduša pagrieziena vienkārši gar upi, jā, pa šito pusi. Jā. Aha. Klau, Ērika, tad mēs būsim pēc apmēram 2 stundām atpakaļ, jā? Jā, labi. Nu, tad, dodies ziņu, jā? Sarunāja baldi? Jā. Forši. Virziens bija pareizs. Bet kāpēc viņš teica par tām? Nu, dāj, mēģināt. Pa brīdim Andris pamanās atrast ceļā kādus šķēršļus un padarīt braucienu vēl aizraujošāku. Mums pārējiem sapņos nebija rādījies, ko ar Haskī iespējams paveikt ar attiecīgām prasmēm bezceļa apstākļos. Ciblē cauri tek Ilža. Pie tās Zeltiņu ciemas sievas linus vācot 1910. gadā atrada arābu, romiešu, īru un dažādas citas monētas. Tas ir tā sauktais Eversmuižas depozīts, kas pēc speciālistu atzinuma ir vērtīgākais depozīts Latvijā. Tas apliecina, ka senie latgaļi te nodarbojušies ar starptautisku mērogu uzņēmēju darbību jau 11. gadsimtā. Kad slapi un izmirkuši, bet pilni adrenalīna iebraucam Ciblā, veikals jau ir slēgts. Tomēr ir cerība paspēt uz iepirkšanos 4 km attālajā Feliciānovā, kur veikals strādā līdz 9. Plēnu muiža valstī pieder. Padomu laikā vismaz filmas rādīja un dančus, tagad vairs nekas nav. No sarkanajiem ķieģeļiem būvēto, agrāk krāšņo, bet tagad bezdievīgi nolaisto muižu pašvaldība nesekmīgi vēlas pārdot par 8000 eiro. Mūsuprāt, lai šo kultūru vēstures pieminekli reanimētu, kādam, kurš to apņemtos, būtu jāpiešķir ordenis un jāizmaksā vēl naudas prēmija. Dievs! Skaistums ir. Žostka. Jā? Draus. Kas tur ir? Jo vecie tie logu rāmi tie
Šitie vēl ir Krievi, es saprotu, bet tur vienā pusē tie vecie. Tā kā, mākslas darbs reāls. Ak, Dievs. Viss izdemolēts. Ko tu domā? Braucam pa Grančai. Kurināsim ugunskuru un gaidīsim Valdi. Veikalā piekrāmējuši mugursomas ar proviantu, izlēmjam atpakaļ braukt par to pašu maršrutu. Tagad tas tiek izbraukts vēl lielākā ātrumā nekā iepriekš, jo špūrs ir iebraukts un iespēja kļūdīties ir mazāka. Bet tas izrādās maldinošs priekšstats. Vienā no smagās tehnikas izbrauktajām risēm, kurā sakrājies ūdens, braucot ar 4. pārnesumu, es nespēju sabremzēties un apturēt hidrotriecienu, kas mani kopā ar Husky inercē kūleņiem aizmet kādus 20 metrus uz priekšu. Visvairāk cietušas rokas un muguras lejas daļa, bet labā ziņa ir, ka spēja vēl kustēties. Pelde. Ugura. Smagi? Apgulē. Sajūta tāda, ka es ieraugu. Tu bremzējot? Nē. Vienkārši to. Tu saprati, jādod ručkā, tev ručkā? Jā. Nē, vai stūri ierāva malā? Nē, viņš vienkārši to Ūdens. Es jau uz pusi mazāk ātrumā jau biju tā kā jau gribēju lidot pār stūriem. Braucoši? Kaut. Ņem summu nost. Pavadīsim. Vai nav? Kārtībā. Tajā lielajā peļķē, kā gāja, hodā. Viņš arī tur nosprūda, jā? Jā, mēs aizlidoju, un viņš man pāri. Jāstrākais frīrēts vispār viss mūsu braukšanas laikā. Es tik jāstru pa pļavām, es neesmu nesājies, godīgi sakot, kā aiz šitiem čempioniem. Atgriežušies bāzes vietā, žāvējamies, gatavojam vakariņas pie ugunskura kopā ar Ēriku un viņu draugu Valdi. Kur tad? Arī spēlē? Gādās, savā laikā jau pie 600 kāzām nospēlēts ir kaut kur. Muzikanti skaita kāzas, jā? Kaut kad skaitīju, kad bija jauns vēl, zin kā. Bet kur jau tie gadi. Tad jau savika un tad jau tā. Es saprotu, tas tā kā, man liekas, ka 600 tā kā nevarētu būt maz. Cik tas sanākt vasarā? Kādreiz jau bija baigi bieži, tagad jau retāk. Tas agrāk jau bija bieži. Krievu laikos tajā tur bija vispār. Katru nedēļu gandrīz vajadzēja. Un no cik gadiem tu sāki spēlēt? Kāzā? 13.
Kaut kādu mūzikas skolu bija pabeidzis? Es mācījos vēl 13 gados vēl. Rīgā, kur mācījies? Universitātē mācījos ķīmiju un arī Mediņos vakarā gāju, vakaru vidusskolu. Uz mūzikas. Tur es biju uz meža, es beidzu te uz Mežraga un tad es gāju uz Korģa reģentiem. Tur es gāju Rīgā. Ciblā man kādreiz strādāju pēc armijas, pēc kādreiz tur bija ticis, tur bija koris, tur bija Latvijas pūtēji bija, pūtēji man bija tur. Bija tāds. Kur dienēji? Rīgā. Zvaigznītē. Zvaigznītē. Tā dziesma tāda te pēdējā, man tad bija tāda, nesen te sarakstīt tāda, par to, ka tie lauki paliek bez cilvēkiem, un tad tās mājas, kur, katram uz durvīm raksta tos te krustiņus tos un burtiņus, jā, ir tāda. Tas tā kā aizsargā pret ticības pie mums tā ir pieņems. Ko tie cipariņi nozīmē? To krītu svētību baznīcā, tāda aizsardzība. Par Mores zemi miglā krīt, klusi, klusi, un saulis storus eisu breit, atbalsts skan, tei voliudze, kam jolidoj, pazudusi, te atnoks otkol, reit aizpāreit. Skrīn te voliudze garam tom duravam, kod reits, kur ar kreitu kāds burts un kāds kris uzraksteits. Klausos atbalsi klusa voj skaņa nazabeid. Ja tos nav, to tu uzrakstu jej, paims leidz. 14. jūnijas 2017. gads. Andrim šodien dzimšanas dienas, starp citu. Lielais plāns. Šobrīd mēs esam līdumniekos. Un tagad pa ceļam būs Sēmaņu dižakmens šeit. Tālāk gar robežu virzaties Zilupas virzienā. Tad reku te ir atzīmēti Sāveļinki, kur ir Sāveļinku kapliča. Ko jums vajadzētu paskatīties, kas tur interesants ir. Vakardien adrenalīns sita augstu vilni. Azarts ņēma savu. Un tas kritiens tomēr liek par sevi manīt. Tā mugura nav tāda, lai varētu braukt šodien turpināt. Tāpēc pieņēmu lēmumu izstāties. Braukt mājās, skatīties, kas ar to muguru tur notiek. Es domāju, ka jūs lieliski tiksiet galā arī bez manīm. Un jums būs laba diena, interesanti šodien. Un rīt ceļš turpinās. No rīta modāmies ar naivu cerību, ka šī būs viena no tām biežajām reizēm, kad sinoptiķi kļūdās. Bet šoreiz viņi ir līdz riebumam precīzi. Solīja lietu, un te nu tas ir. Andris joko, ka visgrūtākie ir pirmie kilometri 10, bet pēc tam, kad izmirkst viss pilnībā, var par to vairs nedomāt. Turklāt mūsu jaunais, vēl nesatiktais draugs Ainārs no Briģiem zvana un vēlas mūs vakarā uzņemt savās mājās un sola izkurināt pirti. Doma par pirti mūs stiprina, un neizbēgamā izmirkšana vairs nešķiet tik briesmīga. Lietainam laikam piemīt viena ļoti patīkama īpašība. Uz ceļa nav putekļu. Braucot var turēties tuvu viens otram, vienīgi līkumos mocis pārvēršas par šķēmbu metēju. Un ja aizmugurē braucošajam neizdodas izvairīties no apšaudas, par piemiņu paliek daži zilumi un skrambas uz ķiveres. Tā mēs sportiskā tempā nonākam līdz pirmajam maršrutā atzīmētajam objektam – Sēmaņu dižakmenim, kurš lauka vidū un dziļi zālē ieaudzis gluži neizskatās pēc bieži apmeklēta turisma apskats objekta. Sēmaņu akmens, pēc izmēriem uz kādu 5. vietu viņš tā pretendē valstī. Man liekas, viens no tādiem akmeņiem retajiem, no lielajiem, kuriem
Nav kaut kāda tāda, leģenda, kā vai nu viņu vēlns atnezis, vai vēl viņš kaut kā te tā nokļuvis. Nav tāds stāsts par viņu nekad, ne no vesiem cilvēkiem nekad dzirdēts, ne internetā kaut kur lasīts, nekur. Bet tā viņš tur kādus 12 000 gadus stāv, ledājiem atnests. Ir uz viņa daudz kurināti ugunskuri, kad gani un... Bet kultu vieta tā nav bijusi, ja? Nē.